Re, viss ēters ir te! Valmieras teātrī piedzīvota pirmizrāde uzvedumam pēc Regīna Sezaļa stāstu krājuma Cilvēkam vajag suni motīviem. Ar šo stāstu starpniecību režisors Jānis Notiņš ielūkojas pusauģu sirdīs, viņu pieaugšanas, sāpēs un priekos. Valmieras teātrī bija Andrejs Volmārs. Regīna Ezera grāmatu iesāka 19. Gadsimta izcilā vācu zoologa Alfreda Brēma atziņa. Neviens cits dzīvnieks visā pasaulē nav cilvēka nedalītas ievērības, draudzības un mīles cienīgāks par suni. Viņš ir pat cilvēka daļa. Četri kucēni. Līkām kājelēm, strupu purnu, nespodri melni. Valmieras teātra uzvedumā neviens nespēlē sunīšus uz visām četrām. Galu galā arī Regīna Ezera rakstīja par skatienu, ar kādu spēja raudzīties tikai bezgala lādzīgi cilvēki un ļoti uzticami suņi. Un stāsts jau nav par suņiem, bet gan par cilvēkiem. Par veco, kas kucēnus pārdod, un par cilvēkiem, kas tos suņus nopērk vai saņem dāvanā. Suņu klātbūtne ietekmē cilvēkus un viņu savstarpējās attiecības. Nevelti tie paši aktieri, kas spēlē kucēnus, atveido arī cilvēkus. Regīna Ezera pati, rakstot šos stāstus, daudz par to ir domājusi. Un noteikti ar suni arī ir skaidrojusi to, kā cilvēks rīkojās, gan arī mūsu izrādē. Tā iemesla dēļ, ko tu esi pieminējis, ka suņi spēlē cilvēki. Un tad droši vien, kādos brīžos rodas jautājums. Kurš tad no viņiem ir dzīvnieks, jo mēģinājuma procesā bieži vien bija, mēs kaut ko mēģinam, un liekas, ka tie cilvēki ir tādi dzīvnieki, bet tie suņi savukārt ir ļoti cilvēcīgas būtnes. Kolosāli! Nopirksim Aleksandram kucēt, iesim atpakaļ, viņš burtiski dievina suņu! Suns ietekmē gan attiecības cilvēkam ar suni, gan arī cilvēku savstarpējās attiecības. Tas ir uzreiz pilnīgi, man liekas, jebkuras attiecības ģimenē mainās, kad ģimenē ienāk suns. Tas ir fakts un, man liekas, tas ir pierādīts. Bet man arī tā ir bijis. Man daudz bijuši suņi vienmēr, un suns vienmēr kaut kā tevi māca. Nu, pašu galveno mīlēt, jā. Wow! Mīlestība vispār ietekmē cilvēku, un ja tā ir bezierunu mīlestība, tad tā satricina jebkurā laikā, lai kādā tu situācijā tajā brīdī dzīvē esi. Ja kāds tev nāk ar tādu milzīgu mīlestības mākonu virsū, tu gribot, negribot uz viņu noreaģē. Un tas izmaina arī, kā jūs redzējāt, visu to pilsētu, ko mēs bijām uzbūvējuši. Tāpēc es varu teikt, jā, suņi un mīlestība ietekmē visu. Andrejs Volmārs, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.